Delay. Pagaidām, to čau. Kaut kāds super džams, ja vienkārši brauc un ceļš pazūd. Darpīt pie mums at... Nu, no šitās puses jau nav savāda. Ej, galī. Le. Tūkstot pa to džampu vienu nopelnu. Čau. Es toki mēģinās vēlreiz. Davai pagaidīs, lai viņš saprot, ka mēs gribam to vēlreiz. Nostāsies. Nu. Viņš pīpīn, davai. Vai vecas, malcam. Malcam? Pagaidīju, viņš atbrauc līdz mums. Skolēs, visam. Labi, malcam. Fokīs tik pārlidzēju.